Parādi man, kur man jāliek. Uz to helikopteru, redzi? Jā. Rosība, koncentrēšanās un nemitīga bērnu čalošana. Tā Rudbāžos aizvadītu bērnu vasaras dienas nometne radošās darbnīcas vasaras skoliņa. Nometni jau otro gadu rīko biedrība Ventas krasti. Tajā piedalījās Skrunas novada bērni vecumā no 7 līdz 10 gadiem. Sapratu, ka nu šiem bērniem nav kā īsti, kā kur palikt, kur palikties. Un arī vajag bišķiņu attālumu dot arī tiem vecvecākiem vai tām mamām un tētiem, kas ar šiem bērniem tā kā ir ikdienā kopā vasarā. Jo vasarā, nu jā, viņiem skola ir beigusies, bet nosacīt vēl ir tas posms, kad viņi ir jāpieskata. Nu tad, lai tā mamām un tētiem ir bišķiņu brīvāks brīksniņš, nu tad palaižam vienu nedēļu, viņas ir tādā īsākā valdziņā, lai padanso. Vasaras skoliņā bērni pilnveidoja dažādas sociālās prasmes un iemaņas, mācījās par veselīgu uzturu, kā sniegt pirmo palīdzību dažādās dzīves situācijās, apguva komandas saliedēšanās prasmes, piedalījās arī sportiskās aktivitātēs, mācījās gatavot ēst, devās izzinošos pārgājienos iepazīstot dabu, objektus un apkārtējos augus. Katru dienu darbojās arī radoši, lējas veces un gatavoja ziepes, veidoja matu rotas un pina roku sprādzes. Es šodien gribēju piedalīties, tāpēc, jo man ļoti patīk nodarboties ar daudzām lietām. Krāsojuši un taisījuši rokas sprādzes. Man patīk pavisādām nometnēm braukāt. Man patīk, ka nu, šeit ir kaut kādi radoši darbi, ēšanas gatavošanas prasme. Parasti tajās nu, nometnēs ir arī var taisīt ēst. Citās tā nav. Es taisīju robotā papīriņa abotē ar cipariņiem. Ar lelīt arī. Man patīk bijis mārīt ziepīts. Arī zēni labprāt iesaistījās radošās aktivitātēs. Viņi atzina, ka vienmēr ir interesanti apgūt ko jaunu un vēl patīkamāk, ja to varot darīt nometnē. Ir tā kā vajadzīgs tā kā gumijas, dieks un bumbiņas jānokrāso un tad jāsaliek, jāizsien un gatavs. Bagažu gadu arī biju, mani patika un mamma bija pieteikusi. 3D kartiņas tās taisījām burkām, limējām no salvetītēm bildes. Tagad tās aprotas un ziepes un krāsojām esam. Es pagājušajā gadu biju un tad bija interesanti. Šeit var taisīt ziepes, nu man jau ir divas tādas, un tur vēl taisīt rokas sprādzes. Nometnes norises un organizēšanā iesaistīti vairāki brīvprātīgā darba veicēji, piemēram, Anete Bilbāne te līdzdarbojas jau otro gadu. Es palīdzu bērniem rokdarbos, mācu kā taisīt ēst un palīdz visu, ko viņi vēlas. Es domāju, ka viņi arī iegūst, protams, draugus, jo mums ir daudz arī no citām pilsētām brauc un ir uzreiz draugi citi. Iemāc arī daudz ko rokdarbs, protams, kad iet uz skolu, iemāc kā gatavot, jo daudz mājās nezin kā gatavot. Un viss tos pamatus, ko jāzina. Nometne norisinās pa 5 dienām katrā Skrunas novada pagastā un Skrunas pilsētā. Tā jau aizvadīta Jaunmuižā un Rudbāžos, šobrīd norisinās Rāņķu pagastā, bet vēl gaidāma Skrundā un Nīkrātas pagastā. Nometne norisinās sadarbībā ar Skrunas novada pašvaldību un fondu ABLV Charitable Foundation. Baiva Podnieks dzīvo Peršvicas Skrunas televīzija.